Re, viss ēters ir te! Karš par cilvēku prātiem. Pašreizajā konfliktā ir nemazāk izteikts, ka Krievijas spēku iztenotā Ukrainas pilsētu bombardēšana. Tas ietver gan tiešu iebiedēšanu un demoralizēšanu, gan netiešu sabiedrības šķelšanās veicināšanu. Kāda ir pašlaik Krievijas iztenotā uzbrukuma taktika, gan militārajā, gan informatīvajā laukā? Par to intervija ir valsts prezidenta Nacionālās drošības padomnieku un Nacionālās drošības padomes sekretāri Jāni Kažociņa. Labrīt. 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 12. Dienu Ukrainā jau turpinās karš. Kāda ir tā jūsu sajūta, par ko daudz esat bijis arī pie mums un citiem medijiem komentējis? Jums ir kaut kāds īpašs satraukums pašlaik par kaut ko, vai varbūt pat atvieglojums par kādu? Atvieglojums nevar būt. Man tāpat kā Krievijai ir liela cieņa, Krievijai varbūt mazāk cieņa, bet pārsteigums par to, cik varonīgi Ukrainas spēki ir turējušies pretīm šim pārsvaram. Un tādī pašā laikā jāatzīst, ka tas ir tiešām pārsteidzoši. Un es domāju, tas bija prezidentam Putinam pārsteidzoši, cik neprofesionālā veidā šis uzbrukums ir veikts. Jo, ja viņiem galvenais bija ieņemt Kievu, kādēļ tad viņi pa visu Ukrainu apkārt bija izvietojuši savus bruņotos spēkus, kādēļ bija tikai 3 dienas loģistika līdz tiem, kas uzbruka Kievas virzienā, un tagad pēkšņi konstatējuši, ka nedarbojās. Un tad vēl klāt nāk tas, ka ir atkusnes, tanki īpaši loģistiskā transporta līdzekļi, kas ved degvielu un citas nepieciešamas lietas, tā kā municija, nevar braukt no galveniem ceļiem. Ceļi ir šauri, viņi ir aizsprostoti, Ukraiņi turās pretīm, un viss svarīgākais ir, ka Krievijas bruņoties spēki nav varējuši nodrošināt gaisa pārsvaru, air supremacy, ko mēs visi sagaidījām, ka tas būs jau no paša sākuma. Bet šāda pārēķināšanās, kā jūs sakāt, tomēr pašlaik diezgan vājuši mierinājums Ukrainai. Ukraina ir nolēmusi, ka viņi cīnīsies, un viņi cīnīsies līdz galam, un es domāju, ka Kremlī to arī ir sapratuši. Un tāpēc mēs tagad redzam tādu necilvēcīgu izturēšanos, kas ir patiesībā kara noziegumi. Viņi ir iztērējuši lielāko daļu no saviem specifiski trāpīguma ieročiem, tie, kuri izmanto moderno tehnoloģiju, lai iznīcinātu specifiskus objektus, militāros objektus. Tie ir iztērēti. Un NATO sabiedrotiem tāpat bija, ka mēs bijām iesaistīti Libijas pilsoņu karā. Ļoti ātri iztērē. Tos atvietot ir ļoti grūti, un tādēļ viņi tagad ir spiesti iet uz dumjām bumbām, kā varētu teikt, no lidmašīnām un artilērijas apšaudēm, kur visvairāk cieši nevis bruņoties spēki, bet civilīdzi iedzīvotāji. Un tas ir kara noziegums. Dumjas bumbas ir tās, kas ārkārtīgi uz plašu iznīcību arī nes, jo tātad nav šī precizitāte, protams. Tieši tā. Bet izskanējuši arī versijas, ka Krievijas līderis Putins varētu pavēlēt piemēram, Kijevā īstenot, ko līdzīgi kā ir pieredzēts gan Groznijā, gan Sīrijā, Lepo, kad pilsēta praktiski tiek noslaucīta no zemes virsas, bet tikmēr Volodimirs Zelenskis, Ukrainas prezidents, atkārtot atkal un atkal pieprasa NATO noteikti tātad šo te lidojumiem slēgto zonu virs Ukrainas. Un no kādēļ? NATO, jā. Mm-hmm. Jā. Tas, ko jūs sakat par Putinu, viņam cita izeja nav. Viņam jāiet uz priekšu, ja viņš tagad iet atpakaļ, tad viņam ir cauri. Tad viņš ar to brīdi, ka viņš iebruka Ukrainā, ar to viņam atpakaļ ceļa īsti nebija. Viņam ir jāuzvar. Citādāk viņš nespēja, jo viņš, ja viņš sūtīs savsiem spēkus Kievā iekšā, tad vispār pat, ja tie gribētu cīnīties, un par to varētu būt ļoti ievērojami jautājumu zīme, tad tas ir ārkārtīgs slaktiņš gan uzbrucējiem, gan aizstāvjiem un ar civili iedzīvotājiem, tā kā viņam cita izvēle nav. Un tāpēc loģiskais jautājums ir, vai sabiedroto valstis NATO, kuras tiešām ar savu pārspēku ir spējīgas apturēt un noteikt tā saukto nelidošanas, no-fly zonu
vismaz virs koridoriem, kāpēc tas netiek darīts. Un to morālo atbildību vēl vai humāno? Tā ir morāla atbildība, un mēs visi jūtam līdz, un es teiktu, ka nākamajā nedēļā tas paliks daudz nopietnāk nekā vēl pašreiz. Mēs redzam Mariupolē, kā tur iet, bet ka tas pats notiek Kievā, vienā no senākajām Eiropas vēsturiskām galvas pilsētām, ka to patais par Aleppo vai Grozni. Nu, tad jautājums būs, nu, daram vai nedaram. Bet ir šobrīd... Un iemesls, varbūt es izskaidrošu iemesls. Iemesls no NATO viedokļa ir tās, ka ja mēs nonākam cīņā ar NATO dalību valsti vai valstīm un Krievijas federāciju, tad tas var tikai beigties ar to, ka būs kaut kāds kaut kāda atomieroča apmaiņa. Tas ir, ko Krievi runā par eskalāciju, lai deeskalētu. Mēs jums uzlaidīsim virsū, lai jūs saprotat. Un Putins to pēdējā laikā ir vēlreiz apstiprinājis, ka viņš saprot, ka viņa konvencionālie spēki nav ne tuvi tik lieli un spēcīgi kā NATO. Tādēļ vienīgais, kas viņam vairs ir atomieroči. Un no NATO viedokļa mums ir jādara viss iespējamais, lai tas tā nebūtu. Tādēļ iet runa par visādu veidu apbruņošanu dot Ukraiņiem, lai viņi varētu turpināt pašaizsardzību. Arī, piemēram, šī runa par iespējams iznīcināt vai citas aviācijas. Par to mēs gribējam arī palūkt tieši plašāk mazliet paskaidrot, jo tās ziņas ir neskaidras. Antonijs Blinkens, ASV valsts sekretārs, ir apstiprinājis medijiem starptautiskajiem, ka notiek sarunas par to, lai Polija tātad varētu nodrošināt šīs Krievijā ražotās iznīcinātāju lidmašīnas Ukrainai, bet loģistiski sarežģīti. Tur ir NATO iekārtas, kas esot jāņem ārā, nu, un vēl dažādi šķēršļi. Tas ir tas vienkāršais. Patiesais, īstais iemesls varētu būt tāds, ka Polijai pašai šie iznīcinātāji ir vajadzīgi savai aizsardzībai. Nu, amerikāņi sola nogādāt? Jā, labi. Vai poļu piloti ir apmācīti ar F-16? Un cik ilgi tas iet? Mēs mācāmies tagad gadiem ilgi, lai savus četrus amerikāņu helikopterus varētu kārtīgi uzturēt, apkalpot un pilotēt. Ar F-16 tas ir ļoti sarežģīti. Tas ir jāprot vispirms. Tad ir nepieciešama visa loģistika, lai varētu Polijā, teiksim, vai kādā citā valstī uzturēt šīs jaunās lidmašīnas. Un tad vēl ir loģistika, lai Ukrainas pusē viņi varētu šīs jaunās piegādātās lidmašīnas uzturēt, lai viņas pēc diviem, trim lidojumiem vairs nebūtu nelietojamas. Tad lidmašīnas Ukrainai... Necerēt dabūt? Nē, es domāju, ka ir iespējams. Tur varētu būt, tur vienkārši ir jāsaprot, ka mēs tagad esam, Ukraina ir karstāvoklī un mēs esam priekškarstāvoklī. Mums ir jādomā netradicionālos veidos. Un beigās NATO ir 30 valstu koalīcija. Un ja Polijai ir vajadzīgi šie lidaparāti, lai nodrošinātu Polijas gaisa telpu kā NATO robežu valsts ar Krieviju, tāpat kā pie mums, ļoti iespējams, ka var arī iesaistīt citus sabiedrotos, lai palīdzētu Polijai, lai Polija vai kāda cita valsts varētu palīdzēt Ukrainai. Jūs pieminējāt, ka Putins ieslīdz galā, viņam vienkārši nav atkāpties, kur pēc iesāktā kara Ukrainā. Es vēlējos jautāt par to, cik tad daudz rietumu valstīm ir tā apziņa, cik tālu tiešām ir gatavs iet Vladimirs Putins kā Krievijas līderis, jo šeit vēlos nocitēt, izlasīju tādu interviju ar putinologu, Putina domas pētnieku, teiksim tā, Andreja Pjontkovski no Hudson institūta Vašingtonā. Un viņš uzsver, ka pēc tam, kad tiks iznīcināt Ukraina, Baltijas valstis neizbēgam varbūt nākamās, un ka plāns Putinam varētu būt pazemot rietumus no tā viedokļa, piespiest padoties, izvairoties no šāda fatāla konflikta. Tas nozīmē, ka pašlaik neizveidojot no-fly zonu, vienkārši problēma tiek atlikta uz vēlāku laiku. Kā jūs komentētu šo jautājumu par to, cik
Nu, vispār Baltijas valstis kā tādas varbūt drošas, ka tās nav nākamās pēc Ukrainas. Nu, kad prezidents Zelenskis teica, ka Latvija, Igaunija, Lietuva būs nākamā, viņš tad arī pieminēja Moldovu un Grūziju. Te ir divas pilnīgi atšķirīgas kategorijas. Un jāsaka, nu, paldies Dievam, ka 2004. Gadā mūsu tā laika politiskā vadība, īpaši prezidenta Vajoviča Freiberga, palīdzēja mūs dabūt šī aliansē. Jo alianse nu nevar vienkārši teikt, nu labi, nedarbosies uz Baltijas valstīm. Jo tad alianse ir cauri. Tad Eiropai vairs nav nekāda teikšana nekur un būs tā kā otrā pasaules kara laikā Hitlers vienkārši ies uz priekšu no valsts uz valsts un ASV būs pazaudējuši visas savas pozīcijas. Un ņemiet vērā, ka nav runa tikai par Krieviju, ir runa arī par ļoti lielu valsts tālāk uz austrumiem, kur arī skatās ļoti rūpīgi, Ķīna skatās ļoti rūpīgi uz to, vai starptautiskā likumdošana noturēs šo krīzi vai nenoturēs. Kas attiecās uz Baltijas valstīm kā tādam, kā es teicu, Putins pats ir atzinis, ka viņu bruņoties spēki nav spēcīgi diezgan, lai pretotos NATO konvencionālā veidā. Viņš pat netiek galā ar Ukrainu. Nu, ko viņš tagad pēkšņi bez saviem vismodernākiem ieročiem, kuri ir jau iztērēt, un ļoti daudz aviācijas, kas ir notriekt, tagad nu sāks uzbrukt NATO. Nu, tas neizklausās īpaši. Ja tas par zvēru, kas iedzīt stūri un kam nav ko zaudēt, šajā brīdī varbūt liek nedaudz tomēr bīties. Nu, te mēs nonākam atpakaļ pie tā, ar ko jūs sākāt. Un tas ir kā informācijas karš. Jo beigās šeit ir runa par karu starp autoritāru vai pat totalitāru valsts, viņi uz to iet, un demokrātija. Un vai tiešām tādi līmeņi meli, kas pašreiz tiek baroti Krievas sabiedrībai, vai tas ir iespējams vairāk kā 2-3 mēnešus? Un kad Krievu karavīri nāk atpakaļ no Ukrainas, nu tie, kas būs izdzīvojuši, viņi nāks atpakaļ. Un viņi te pastāstīs, kas ir patiesība. Un cilvēkiem klapis varētu nokrist no acīm. Nemaz nerunājot par to, ka Krievijas federācijas ekonomika lēnām tagad tuvojas pilnīgam kraham. Jā, nu, situācija ārkārtīgi, protams, komplicēta un ārkārtīgi sarežģīta. Daudz jautājumu, ko būtu vēl pārnāt, bet noteikti aicināsim jūs kādu citu rītu, gan par to, cik vienoti mēs kā sabiedrība esam, protams, par informatīvo karu plašāk, jo arī tas šobrīd ārkārtīgi plaši tiek izpēlēt. Jā, es drīkstu. Tiešām mūsu vienotība, tas ir starptautiski NATO Eiropas Savienība un valstī iekšēji, tā ir mūsu vislielākā prioritāte. Un jaunie cilvēki, ja jūs vien variet lūdzu stājieties zemsardzē. Paldies, radāt iespēju atnākt pie mums šorīt uz sarunu. Lielas paldies. Jānis Kežociņš, Nacionālās drošības padomes sekretārs.